Tikmēr Ukraina panākusi vienošanos ar Horvātiju par tās ostu izmantošanu Ukrainas graudu transportēšanai. Tā paziņojas Ukrainas ārlietu ministrs Dmitro Kuleba. Tas ļautu atjaunot graudu eksportu, kas pēc Krievijas lēmuma izstāties no vienošanās par graudu transportēšanu pa Melno jūru ticis apdraudēts. Iespējas palīdzēt Ukrainai ar graudu eksportu apspriestas arī Latvijā un plašāk stāsta Girts Svirbulis. Pēdējā pusgada laikā caur Rīgas ostu eksportēti aptuveni 20 tūkstoši tonu lauksaimniecības produkcijas no Ukrainas. Amatpersonas cer, jau drīzā nākotnē šos apjomus skaitīsim vairs ne tūkstošos, bet miljonos tonu. Iespēju palielināt Ukrainas tranzīta apjomus šodien tikšanās laikā pārunāja valsts prezidents Edgars Rinkēvičs un zemkopības ministrs Dīdzis Šmits. Latvijai ir gan vēlme, gan iespējas atbalstīt Ukrainu alternatīvu graudu eksporta maršrutu izveidē, pēc šīs tikšanās uzsvēra prezidents. Tikmēr satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs šo pašu jautājumu jau detalizētāk pārunāja ar Ukrainas vēstnieku Latvijā Anatoliju Kucevolu. Sakarā ar pēdējiem notikumiem, kas saistīti ar Melnās jūras šo koridoru, kur Ukrainas iespēju eksportēt graudus ir stipri samazinājusies, būtībā apstājusies. Ja mēs redzam, ka ar trīs lielajām Latvijas ostām arī lietuvieši ar Klaipēdas ostu ir gatavi nākt palīgā, un tas apjoms, ko mēs spētu piedāvāt, ir šobrīd 15 miljonu tonnas. Ja, trīs lielajās ostās ar iespēju ļoti strauji arī šo apjomu pieaudzēt. Mēs šobrīd runājam gan ar Poliju, gan ar Baltijas valstīm, kā arī ar Eiropas komisiju par solidaritātes koridoru paplašināšanu, lai atļautu Ukrainas produkcijas eksportu un vienlaikus arī veicinātu importu uz Ukrainu, izmantojot šos pašus koridorus nākotnē. Latvijas ostu kapacitāte ļautu apstrādāt šādu labības apjomu, pārliecināts Vitenbergs. Galvenā problēma – kā nogādāt graudus no Ukrainas līdz Latvijai, apejot Krieviju un Baltkrieviju. Ar kravas automašīnām šādu daudzumu pārvadāt nav reāli, bet dzelzceļa infrastruktūra nav gatava maršrutam Ukraina-Latvija caur Poliju. Mums nav vienāds dzelzceļa platums ar Poliju un no Ukrainas, lai graudus varētu transportēt caur Poliju. Tādēļ uz Polijas-Lietuvas robežas graudi jāpārkrauj citos vilcienos, un tas veido sastrēgumus. Tāpat pastāv arī dažādi birokrātiski šķēršļi Ukrainas produkcijas tranzītam, kurus Baltijas valsts satiksmes ministri mēģinās risināt, tiekoties ar savu Polijas kolēģi. Ja Baltijas valstīm un Polijai izdosies vienoties par kopīgu pozīciju, tad nākamais solis būs lūgt Eiropas komisiju atbalstīt dzelzceļa infrastruktūras salāgošanu, lai šāds koridors varētu sākt darboties. Girts Zvirbulis, Olas Peršavits, Latvijas televīzija.